Re! Viss ēters ir te! Lai arī pasaules slaveno latviešu mecosoprānu Elīnu Garanču Latvijā pēdējo gadu laikā esam dzirdējuši itin bieži, Latvijas Nacionālajā operā ar solo koncertu operdziedātāju iepriekšējo reizi uzstājās 2015. Gadā. Viņa atzīst, ka pēc ilgā pandēmijas klusuma ļoti gaida tikšanos ar klausītājiem klātienai, bet neslēpj, ka pēdējā laika notikumi Ukrainā ir ietekmējuši gan koncertu programmu, gan viņu pašu. Tanī laikā man nebija uzstāšanās, bet arī es nebūtu varējis uzstāties, tāpēc, ka ir kaut kāds šoks un ir emocionālā bezspēcība, kura dziedātājam, nu vismaz manā gadījumā, viennozīmīgi neļauj vienkārši trālināt. Tā pašā laikā es apzinos, un man arī bija kopš 24. Februāra ir bijušas uzstāšanās, kad cilvēki nākuši pie manis un teikuši, ka viņiem ir tik ārkārtīgi svarīgi dzirdēt manu balsi vai dzirdēt mūziku dzīvajā, lai vismaz uz kaut kādu mirklīt vai no aizmirstos vai atrast kaut kādu atvieglojumu tenī ikdienas realitātei. Pa šiem gadiem Garanči ir strādājis pie jauna repertuāra un tagad ar lielu prieku to atrāda mājās. Veidojot šī koncerta programma, esmu ļoti daudz domājis par to, kā dramatisms pamazām izaug un sasniedz savu kulmināciju koncerta otrās daļas vidū. Šajā koncertā būs daudz dramatisma, nāves skatu, bet būs arī gaišums un cerība. Ceru, ka tieši šī daudzveidība no liriskā uz dramatiskā, no augšējāko reģistra uz apakšējāko reģistru, tā teikt, parādīs arī to, kas ir noticis ar mani kopš pēdējā koncerta Rīgā. Pārpildītajā Latvijas Nacionālās operas lielajā zālē visi ar aizturētu elpu varēja sekot izcilējai Elīnas Garančas un Karela Marka Šišona filigrānijai saspēlēja mūsu operas orķestra pavadījumā. Koncertā izskanēja skaistākās opera mūzikas ārijas, kā arī simfoniskās mūzikas pērles no pasaulē zināmām operām un baletiem. Šī viņas lieliskā gan vokālā, gan arī fiziskā forma, jo šīs ārijas prasa tiešām arī milzīgu spēku no solistiem. Un, protams, viņas lieliskais pavadonis gan dzīvē, gan muzikā, Karels Marks Šišons, kurš elpo un burtiski viņai dzied līdz katrā ārijā. Arī orķestrs pats, manuprāt, nebija ļoti ilgu laiku bijis uz skatuves tieši. Un tā ir pavisam cita sajūta nekā pavadīt orķestra bedrē. Es domāju, ka viņi arī savā veidā šobrīd sevi apliecināja kā solists, un tur bija fantastiski solo. Vispār to, ko viņi darīja, tā ir tiešām super augstāka pilotāža, jo viņi pārslēdzas, viņam dažādi skandars, kuri pieder dažādu kultūru komponistiem, dzied pilnīgi cita maniera. Es nekad nebiju domājis, kad es nākšu uz operu un ar tādu saviļņojumu, jo kad es biju maza, man bija, es nevarēju sagaidīt, ka tas viss beigsies ātrāk, bet šis bija vienreizēji. Līga Gaigala, Anita Lesīte, Uvis Burjāns un Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.